Es atceros, kad bendārzā vēl gājām, mēs tur gājām, kad sētā varēja iet, mēs tur spārdījām basketbola bumbas ar draugiem, un tad vienu dienu atnāca treneris Mārtiņš Jaunskalvis. Meklēja savu spēlētāju jaunas komandā un piedāvāja nākt uz treniņiem Liepājas Metalurgā. Tad pateica vecākiem, mamma pati spēlēja basketbolu, gribēja vairāk, lai sēja bērnībā basketbolā, bet tētis piekrita, ka var iet futbolā, aizgāja pamēģināja un ļoti patika. Cik es pareizi atceros, es biju centra pussargs sākumā, lai gan pats arī citreiz gribēja iet vārtos stāvēt, bet treneris negribēja, lai es stāvu vārtos, spēlēju uz laukumu. Lai gan bija situācijas, kad bērnībā, kad vēl spēlēju zāles futbolu, tad, kad ņēma vārtsardu nost, tad es gāju vārtos, kā piektais spēlētājs no aizsardzības vairāk, lai komanda vairāk varētu uzbrukt. Es nezinu, grūti teikt, patika ķert bumbas, vienkārši censties izglābt komandu, kā saka, tas pēdējais. Pēdējā cerība uz vārtsaru, kad ir kāds moments. Hokejam es spēlēju, es dzīvoju Liepājā, un mēs pārācām. Sākumā mēs dzīvojām tā kā centrā, tad mēs pārācāmies, kad man bija kādi 3 gadi, mēs pārācāmies tā kā dzīvot pie tēta vecākiem uz māju, palīdzēt tur vairāk. Un man tur bija draugi, kas spēlē hokeju, un tur mēs arī daudz gājām ārā, spēlējām hokeju viņiem. Bērnībā pa lielam es biju tas, kurš visu laiku gribēja iet ārā. Plus man draugi bija daudz vecāki par manīm, jo man māsa ir vecāka, 8 gadus. Viņa arī gāja ārā, un tad es bieži gāju ar viņu ārā. Paldies Dievam, ka man ņēma arī barā iekšā. Būdams, man bija kādi 7-8 gadi, māsai bija ap 16, tiem citiem draugiem bija 14 gadi. Man ņēma, uzņēma savā barā un ļauj nākt ar viņiem ārā. Tad ar viņiem es arī pavadīju savu bērnību. Jā, bija jāskrien līdzi, arī bieži braucām makšķerēt, tā kā visur man centās ņemt līdzi. Patīk šādi tad aizbraukt pavakšķerēt ar brāli kopā, citreiz aizbraucam, kad Liepājā satiekamies. Tad, tā kā, tas arī varētu teikt, ka ir viens no maniem hobijiem. Bērnībā daudz gājām ārā, visu laiku spēlējām kaut kāds paslēps vai ķērenes. Daudz skraidījām pāri, nebijām mēs tā paudze, kur sēdēja mājās un spēlēja telefons vai video spēles. Tagad spēlējām, jā. Vienbrīd es spēlēju futbolu, bet sāk apnikt, arī daudz dod pa nerviem. Vienbrīd es sāku spēlēt basketbolu, bet tagad es ar draugiem spēlēju Call of Duty šaudīšanu. Atzīmes vienmēr bija, nebija tās pašas sliktākās, nebija tās pašas augstākās, tāds vidējs 6-7. Jā, es nebiju tas skolēns, kurš sūtīja bieži pie direktoriem vai skolotājs sauc vecāks uz skolai par mani sūdzētos. Man patika matemātika, ja skolotājs mācēja kārtīgi izskaidrot visu. Bioloģija man patika vairāk, tad, kad sākās anatomija, kas bija vidusskolas laikā. Man gal nepatika ķīmija, fizika bija diezgan grūta. Tāpat jau, man liekas, jebkur mācība tev noder. Ja tev liek domāt, tas pats futbola laukumā tev ir jādomā. Tāpat kā skolā, tu nevar vienkārši darīt lietas, tāpat tu vēc, ka tu tā gribi darīt. Tev ir jādomā uz priekšu, kāpēc tā darīt un izvēlēties labāko lēmumu. Protams, sajūta bija patīkams, jo tu esi no paša bērnības jau sapņojis par to, lai spēlētu izlasē. Es domāju, ka pirmais sapnis bija ir iekļūt tev izlasē, lai un pēc tam ir parakstīt kaut kur lielāku līgumu. Es atceros, ka 2004. Gadā Eiropas čempionātā skatījos spēles un arī domāju, kas arī kādreiz tur gribētu spēlēt. Kad es atceros to Euro 2004, man ir prātā Prohorenkovs, Verpakovskis un Rubiņs. Tie trīs. Varbūt tāpēc, ka labi, tajā laikā varbūt nebija malējais pussargs vēl, bet plus mīnus tās pašas pozīcijas spēlētāji, kas es biju. Protams, es domāju, ka spēlētāji arī uz izlases braucas veids, ka viņi pārstāv savu valsti, tas ir gods. Tāpēc arī laižu garām savus atvaļinājumus. Varēs atpūsties pēc futbolista karjeras, gari viņi nav. Ja ir tiešām tā, kad ir bijusi tā spēle laba, komandas sniegums ir labs un pretinieks ir bijis daudz spēcīgāks par tevīm, tad varbūt tik ļoti nepārdzīvo, bet ja tā spēle nav padevusies tā kā vajag, tad sanāk lielāk pārdzīvojumi. Ja domā, ko tu varēji izdarīt labāk, kāpēc tā notika. Varbūt ir bijušas labākas spēles pret spēcīgiem pretiniekiem, kad ir bijusi laba spēle, bet diemžēl viņi zaudētu. Kad komanda ir labi nospēlējis, varbūt ielaidus muļķīgs vārts. Tā kā mums bija U21, Skotijā mēs nospēlējām nešķirt, bet mums iedēja muļķīgi pendeli uz mūsu vārtiem kompensācijas laikā. Tad mēs zaudējām punktus, mēs domājam, bijām vairāk bēdīgi par to, ka mēs zaudējām punktus, nekā ka mēs izcīnījām to vienu punktu. Pēc spēlēm pārsvarā pusnaktis paliek bezmiegā.
bieži pirms spēlēm arī iedzer kādu enerģijas dzērienu vai kaut ko, un visas tās emocijas, enerģijas sakāpus. Adrenalīns sakāps augšā un grūtais. Pēdējā laikā es vienkārši pārēju pēc spēlēm mājās, paspēlēju nedaudz videospēles. Tad cenšos iet uz gulu, pasos kaut ko internetā palas, līdz uznāk miegs. Man trumpi varētu būt izturība noteikti, ātrums un tas, kad es pats esmu spēlējis kādreiz pa pussargu, malējo pussargu tieši. Un tad, kā malējam aizsargam, es varbūt izjūtu to brīdi, kad var pieslēgties. Un var vieglāk, man vieglāk palīdzēt komandai uzbrukumā. U19 kvalifikācijas turnīrā, ka mums bija Latvijā pret mums spēlēt. Mums bija Vācija grupā un spēlēja Timo Werners, Sanē, kas tiet Bayernā ir. Tos divus es atceros, kas spēlēja. U21 pret Angliju bija, kad mēs Anglijā spēlējām, tur jau bija daudz spēlētāji. Joe Gomez, kas Liverpoolē, Aleksanders Arnolds uzbrukumā bija, Abrahams. Es atceros ar diezgan patīkamām emocijām, jo pats arī guvu vārtus. Un, manuprāt, mēs ielaidām diezgan muļķīgs vārts. Pirmā puslaika beigās, kad viņi izlīdzināja 1-1 un arī neveiksmīgi, viņš, man liekas, pat īsti pēc centriem netrāpīja kārtīgi ar galvu pa bumbu, jo bumba, man liekas, lacitās viņam pa plecu un ielic vārtos. Diezgan sāpīgs zaudējums, varējām paņemt tur vairāk punktus. Kā nulu. Tieši labākā, droši vien pēdējā spēle pret Turciju. Pats arī atdeva piespēli, nu, izrāvām neizšķirt, kur arī beigās varējām pat spēli uzvarēt. Cvērķis futbolā ir izsisties, cik augsts tas vienai ir iespējams. Nodrošināt savu ģimeni, censies izdarīt visu, lai nopelnītu tik daudz, lai pēc tam var veltīt visu laiku ģimenei. Un pagaidām tas viss laiks tiek veltīts futbolam. Pēdām tad īsti neko, tad īrijā dzīvojot. Viss ir aizvērts daļa Covid, un mēs ar ģimeni vienīgais, ko varam izdarīt, iziet ārā, pastaigāt uz kādu parku, aizstaigāt un ko tādu. Bet tajā Covid dēļ diezgan grūti ir aizbraukt kaut kur. Te mums ierobežojumi sāk samazināties, varēs aizbraukt uz zooloģisko dārzu ar ģimeni, kaut ko tādu padarīt. Protams, ir nepatīkami, kad nevar aiziet ar sievu uz kādu restorānu, paēst pusdienas vai vakariņas, bet savas pieredzes pie tā visu, kad mēs iepērkamies internetā. Tā kā baigi nesit ārā no slēdēm.